Es jūtos vienkārši laimīga. Tas ir gada darbs un cīņa par taisnīgu un godīgu valsti. Mēs cīnījāmies, lai sagatavotu šo likuma projektu ar monopola stāvokli ekskluzīvu, monopola stāvokli vienai kompānijai, kur konkursa noteikumi tika rakstīti speciāli, lai varētu viena kompānija iegūt ekskluzīvas tiesības. 5 gadu garumā likuma projektā mēģināja iestrādāt pagarināt vēl 5 gadus šādas ekskluzīvas tiesības, kur tarifi ir 6 reizes augstāki par pašizmaksu, 3 reizes augstāk kā Lietuvā un Igaunijā. Vai latviešu tauta Latvijā ir pelnījuši šādus likumus? Pilnīgi noteikti, ka nē. Neticamā kārtā šodien izdevās panākt, ka vietējās un reģionālās televīzijas var turpināt apraidi, ka cilvēki reģionos un arī novados un ciematos varēs skatīties savu vietējo televīziju līdz pat nākamam konkursam 14. Gadā. Es domāju, tas darbs, kas ir izdarīts, ir vienkārši fantastisks un rezultāts ir labāks, kā es cerēju. Jo es priecājos, ka vienreiz Latvijā ir uzvarējusi tiesiskas valsts koncepcija.